Nu redz, kamēr citi, piemēram, domā, ko vilkt mugurām, LU pati sev sākusi šūt, piemēram, šo te krāšņo tērpu. Es saprotu pareizi. Pareizi. Man jau vesela kolekcija ir. Jā, godīgi, man jau kādas 10 kleitas un svārki. Man baigi patīk. Un tas viss aizgāja no Mārtiņa Pupola. Es skatījos, kā viņš to visu taisa. Un viņš tā kā mans tīčers tāds. Kur tu ņem idejas? Nu, Mārtiņš, bet nu, kā vēl tev atnāk idejas tērpiem? Īstenībā idejas nav no Mārtiņa. Es nekad neņemšu kādas citas idejas. Man savas ir. Vienkārši ņemu pildspalvu, papīru un sāku gleznot kaut ko. Man ļoti patīk. Un tad pēkšņi, kad ir ideja, tas viss ir uz papīra. Kādas krāsas šajā pavasarī tu izvēlēsies? Kādas krāsas dominēs tavos tērpos? Man ļoti patīk zila krāsa. Pēc tam zaļš kaut kas noteikti man būs. Reku, te man tās krāsas visur. Zaļa, zila, sarkana un melna. Tā kā tās krāsas. Ļoti labi izskaties, bet es zinu, ka... Es samūzu, bet ar citu es zinu, ka tev ir ļoti lieliski iespēja salīdzināt ar Rīgas modes nedēļu, ar, piemēram, London Fashion Week. Nu, salīdzini, kā notiek pie mums pasākumu un kā ir tur? Ja godīgi, tos pasākumus nedrīkst salīdzināt. Princips ir viens, bet nu, viss ir savādāk. Bet katru gadu mums līmenis ir ļoti tā kā, nu, viņš aug. Un tas ir labi. Bet kādi ir cilvēki, tie, kas nāk, piemēram, uz London Fashion Week un Rīga Fashion Week? Nu, cilvēki ir pilnīgi savādāk atzīsti. Jā, noteikti. Un to, ko tur velk, mums neviens nekad... neteikšu, ka neviens. Mēs varam paskatīties uz Denisu Šiviļovu. Un viņš tā kā no Anglijas, no London Fashion Week tāds atbrauk. Kāpēc pie mums cilvēki baidās, bet īstenībā pie mums arī mākslinieki baidās, ja, piemēram, nu labi, salīdzinām Britney Spears ar Rihanna, Beyoncé, kad viņas iet uz skatuves, viņas ir, nu, minimāli apģērbi, tas seksīgi. Pie mums dziedātājs, nu, labi, LU ir seksīga. Bet kāpēc pie mums dziedātāji baidās parādīt to, ka viņi var būt seksīgi, viņi var būt savādā? Klausies, mums visi uzreiz teiks, ka tur ir silikons, noteikti. Tur ir celulīts, tur vēl kaut kas. Nu, kam tas ir vajadzīgi? To var visu aizgrimēt, mierīgi taču. Ne, es saku par tiem cilvēkiem, kuriem pat nav, bet par viņiem saka, ka ir. Un, protams, neviena sieviete negrib radīt sevi un pēc tam klausīties kaut kādu netaisnību. Tu, piemēram, lasi internetā komentārus, vai tu klausies to, ko saka citi cilvēki, ja tev ir tomēr svarīgi to, ko... Sāka tev tuvi cilvēki, draugi. Tikai tuvi un tikai draugi. Es nekad nelasu komentārus, jo es lasīju, kad es biju jaunāka, kad man bija 17 gadi, es lasīju un biju šokā. Tagad es jau, nu, man tas nav vajadzīgs. Es tev paprasīšu, tev patīk mana kleita? Man patīk. Nu, rekur, un tas ir svarīgi, tev patīk. Runājot par mūziku, kas ir jauns, top dziesmas klipi. Es strādāšu ar jaunu kompāniju, un tas viss Londonā, un es sakšu jau aprīļa beigās. Būs jaunas dziesmas, varbūt arī videoklips? Būs ļoti daudz kas jauns, ļoti daudz. Būs kaut kas arī seksīgs? Un arī seksīgs būs. Tāpēc zini, kā tu jūties šajā pavasarī? Seksīgi. Perfekta atbilde!